Helma Hansone šomēnes nosvinēja 90. Dzimšanas dienu. Seniorei pilnas atvilknes pašas sarakstītām grāmatām. Satīriski stāsti, vēstures romāni un atmiņas. Tostarp par 1989. Gada augustā piedzīvoto dalību Baltijas ceļā. Mēs bijām ļoti priecīgi, kaut arī bija tāds laiks, kad visu, ko var sagaidīt. Viss, kas var notikt. Bet mēs ne no kā nebaidījāmies. Mums bija ļoti jauka gaiša noskaņojums. Pa ceļam dziedājām dziesmas. No Višķiem līdz galamērķim posmam netālu no Cēsīm ceļā pavadījuši 6 stundas. Helma tolaik bija skolotāja. Līdzi devās Višķu tehnikuma audzēkņi, arī pašas meita. Atbraukuši, sastājušies un gaidījuši signālu. Un, kad tas atskan, sadodas rokās. Un izveidojas tas, ko vēsturē ierakstījuši ar nosaukumu dzīvā ķēde. Mūsu ķēde bija dzīva. Ķēde, pa ko plūda enerģijas strāva, brīvības ilgu augstspriegums. Tā Helma pierakstījusi atmiņu grāmatā. Vēlāk barikādēs viņa stāvēja pie televīzijas torņa, Dēls Roberts Doma baznīcā. Toreiz piezagās arī raizes, bet Baltijas ceļā valdīs prieks. Kad mēs bijām atnākuši jau atpakaļ un sēdāmies atkal tajā autobusā, mums šoferis, krievs tautības no Daugavpils, pateicās mums, pat paldies jums par to. Višķi ir latviešu ciemats, tāpēc šeit atmodas atbalstītāju bija daudz. Citur, kur vairāk dzīvoja krievu valodīgie, netrūka kompartijas un interfrontas atbalstītāju. Tā vērtē Jānis Strots, kas toreizējā Daugavpils rajonā izveidoja Tautas frontas nodaļu, apvienojot dažus, bet ne visus rajona pagastus. Citos rajona nostūros bija atsevišķas nodaļas. Kāpēc tāda sašķeltība? Jānis Strots saka, ka dažādība. Pieredzēto viņš dokumentējis biezā sējumā. Mūsējie tie redzi balsoja tā, kur nebija mūsējie. Tie pamatā balsoja ne tā. Tā kompartija tomēr mūsu vismaz rajonā bija pārsvarā pretneatkarību noskaņota un arī mēģināja ietekmēt kaut kas vadītājus. Ietekmēšanas sekas atteikums iedot autobusu braukšanai uz Baltijas ceļu. Dalībniekiem nācās samesties un to noīrēt Daugavpilī. Taču īstais darbs sākās pēc akcijas. Tā kā Maskavā Baltijas ceļu nosodīja, sākās parakstu vākšana, lai kompartijas paziņojumu nosodītu pretī. Tā neapmierinātība ar padomju sistēmu, viņa jau bija daudzos, ne tikai tur, kur bija tautas fronte vai latvieši, viņi bija arī tā, runājot ar cilvēkiem, krievu tautības un citu tautību, viņa jau daudzos bija. Bet vienkārši, latvieši bija tādi drosmīgāki vienkārši, bet tā otrā puse, kas tur vai vairāk baidījās viņa. Aktīvajam Višķu tehnikuma inženierim vēsturnieks Henriks Strots vēl krietni pirms Baltijas ceļa pie slepene atsūtījis Molotova-Ribbentropa pakta kopiju. Lauku cilvēkam to nozīmi bija grūti aptvert. Tas nāca ar laiku, secina Jānis Strots. Tāpat arī Baltijas ceļa spēks atskārsts tikai vēlāk, skatoties no helikoptera nofilmētos kadrus. Tā kā filmēts ceļā no Rīgas līdz Cēsīm, iespējams, kādā no tiem redzami arī Jānis un Helma. Dīnija Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.